Te arī jāliek būs punkts. Vai vismaz kols vai komāds? Kas ir komāds? Es nezinu. Dzīve ir liels, liels brīnums. Tu esi cilvēks, suns vai tomāts? Tā bija atskaņa. Komāts, tomāts. Uno, dos, tres, cuatro! Tu man prasīji, kas gribētu es būt ābola sēkliņu sējējs. Tu apat katrs puteklis tik skaidri jūt, esi pār savas laimes lējējs. Tu man rasīji, kas gribētu es būt, ābola sēkliņu sējējs. Tu apat katrs puteklis tik skaidri jūt, esi pār savas laimes lējējs. Reizēm ir tā, ka lielais ceļš un piedzīvojums tevi noved pie patiesības, kas jau labu laiku ir mitusi tavā acu priekšā un dziļi sirsniņā. Tā notika arī šajā gadījumā, kad patakoļako, skrūviņš un melnā bilde lielumlielās briesmas pārdzīvoja vien mirklī, kad uzticējās cits citam un paši sev. Tajā mirklī šaubas izkusa kā ledus saulītē. Lielo jautājumu uzdošana attaisnojās, un kas ir pats skaistākais, ticība brīnumiem mazajos draugos iesakņojās kā ābola sēkliņa zemē, solot drīz vien visiem dot saldus augļus. Tu man prasī, kas gribētu es būt ābola sēkliņu sējējs. Tu apat katrs puteklis tik skaidri jūt, esi pats savas laimes lējējs. Tu man krasī, kas gribētu es būt, ābola sēkliņu sējējs. Tu apat katrs puteklis tik skaidri jūt, esi pats savas laimes lējējs. Uz priekšu, draugs, lai mazais kļūst liels, melnais, zaļš un neiespējamais pavisam īsts.